Paskatīsimies, kādā mašinai būs dūmainība. Mēs izņemsim viņam DPF-u, EGR-u, uztaisīsim pirmo steidžu un pārbaudīsim dūmainību pirms izņemot QF filtru ārā un pēc, tad, kad mašina būs pilnvērtīgi uzčipota un vispilnībā izņems ārā. Lūdzu, varat apskatīties procesu, kā viss tas notiek. Dūmainība tiek pārbaudīta pirms DPF filtra izņemšana. Vai nu DPF pilnībā aizsērējies, vai truba nav iesprausta. Ne, truba iesprausta, viss ir ok. Taču viss pa nulēm. Tā kā Beha 12. gads, tulītās ņemsies ārā DPFs un skatīsimies, kāda būs dūmainība pēc QF filtra izņemšanas šitai mašinai. Tā mašina ir 2 litrai dīzelītis F30 BMW. DPF filtra izņemšanas iemesls ir tādēļ, kad viņam ļoti stipri ir aizsēries QF filtras Heavy Clocked Exhaust Back Pressure High. Ļoti stipri aizsēries arī uztaisiem diagnostika, data logus parādīja, ka liels pretspiedenis un arī EGRs nestrādā. Tā kā tādēļ arī dūmainība rāda gandrīz viss pa nulēm. Gandrīz, bet viss pa nulēm ir. Mēs izņemam ārā vadības bloku, viņu bez atvēršanas nolasīsim uz galda bench mode, lai paskatītos, kas viņam ir iekšā. Protams, arī var caur OBD, bet OBD iedod virtuālu oriģinālu failu, un visu tu nezini, kas tai mašina ir iekšā. Tad tādēļ lasam viņu uz galda bench mode. QF filtru jau izņemam ārā. Pārbaudījām no priekšas un paskatīsimies, kas tagad viņam ir ar... QF filtrs izskatās, kad neoriģinālais, pēc tādas krāsas viņš nevar būt. Un kā tur iekšā. Tulītās atgriezīsim un pārbaudīsim. Visu ar eļu aptecējas no visām pusēm. Eļa visticamāk standarts ir vārstu, vāku, vāksani, blīves. Tas ir BMW, tas ir normāli, jā. Tur katalizators, bišķiņ izskatās nedaudz aizsēries, bet nav tik traki. QF filtrs ir tālāks, bišķiņ gofra, jau palauzīta, tas arī standarts. Tulītās atzagiesim, pārbaudīsim. Keramiska daļa ir ārā un pats katalizatoris ir atstāts iekšā. Notiek metināšanas darbu, katalizatoris ir iekšā atstāts. Šādi izskatās pēc metināšanas un izņemšanas. Forši, vai ne? Šādā izskatās. Nožūs, būs perfekts darbs. Rakstās iekšā programmatūra ar DPF, EGR un pirmo steidžu pilnvērtīgo. Īsti pastāstīšu, ko es saprogrammēju tai mašinai, jo es saprotu 2D formāta. Programmatūras niekur neperku, bet pats izgatavoju no rakstam uz vietas failus. Paņemam oriģinālu un modificējam visu no nulītes. Parādīšu uz Winolsa. Var modificēt uz Titanium, uz Swift, kā galvenais tu zini, kā atpazīt 2D formāta kartes un korekti viņas saregulēt. Tātad šeit ir griezies momenti, limiti griezies momentu, šeit ir kļūdu tabuls. Tas kļūdas ir izkodētas saistībā ar ekoloģiju un pārējais visas kļūdas ir atstātas iekšā. Tālāk. Tur vēl bija kļūdu tabuls viens. Tālāk aiziet mums ir slēdzis uz DPF filtra, atkal slēdzi uz reģenerāciju, pedāļa asums, drivišs, pēc tam EGR, atvēršanas kārtas pilnībā visas ir izslēgtas, lai neatvertos. Griezies limitai uz ekoloģiju, degvielas pārdāve un griezies momentai, un šitais limits, kas tušgaita regulē, cik viņam vairāk padot. Citi programmētāji šajā vietā cel augšā un nepareizi tehniskas apskates tahometris griežas pārāk daudz, bet šito nevajag vispār aiztikt priekš pilnvērtīgai jaudas pacelšanai vai ekoloģijas atslēgšanai. Šitais ir bezjēdzīgi. Ārzemēs bieži vien arī to dara un tehniskas apskates cilvēki dažreiz neiziet nepareizu apgriezienu dēļ. Tā, ejam tālāk, detonācija.
Detonācija, sprausla aizturēšanās laiks, slēdzis uz DPF, turbīnas kārtē, sākas limiti, pieprasīti aktuāli, atkal slēdzis uz DPF, vēl viens slēdzis uz DPF, degvielas padeve pedāļi, limiti, tālāk reilas spiedenis, aizturēšanās reikas spiedenis, atkal reikas, atkal griezes momentai, lambda zondas darbības un tā tālāk. Tā kā ļoti daudz, kas tika izmainīts, lai pilnvērtīgi uztaisītu pirmo steidžu un atslēgtu ekoloģiju tai mašinai. Tulītās liksim iekšā un pārbaudīsim vēlreiz dumainību pēc mūsu programmēšanas un bez QF filtra un AGR. Tiek montēts atpakaļ bloks, jau saprogrammēts. QF filtrs arī jau sakārtots līdz iekšā. Tulītās braucam mērīt dumainību, sasilda motoru. Veicam testa brauceni, kļūdas nedeg, check engines nedeg, jauda ir laba, cēliens arī ir labs. Tā kā braucam, pārbaudīsim tagad dumainību un atdosim klientam mašinu. Tagad pārbaudam dumainību, paskatīsimies, cik viņam būs dumi pēc izņemšanas QF filtra. 0,36. Pirmo reizi 0,40, otrā reizi 0,36 varat apskatīties. Un tagad tulītas trešā reizi uzgazēšu. Tā kā bez DPF un EGR un sačipota jauda mašinai tehniski apskatī izējas dumainībā būs ok. Šitā mašina atgadīšu 2012. gads. 0,39 un tehniskā apskate būs tai mašinai. Tinkt, viss ir ok, superīgs rezultāts. Tā kā redzat, mašinai pilnībā viss ir kārtībā. Uztaisīju pilnvērtīgu steidžu. Profesionāli meistari izņēmē ārā QF filtru. Sametināja, noslipēja, sakrasoja, mehānisku darbu izdarīja, viss ir kārtībā. Es uztaisīju programmatūru no savā puses. Un arī dumainībā viss ir kārtībā, tehniski apskati izies, un nākotnē vairs viņš netraucēs tai mašinai. Tā kā līdz ar to mašinai būs samazinātais patēriņš, mazāk viņš tērēs degvielas, tādēļ, kad viņam nenotieks vairs regenerācijas, nededzinās, nelies iekšā degvielu, un viņam griezes moments lielāks tai mašinai šobrīd būs, un līdz ar to vajadzēs mazāk spiest gāzes pedāļi, un līdz ar to mašina ieskrēsies attiecīgā attālumā ātrāk, un līdz ar to būs labāks patēriņš. Tā kā, ja arī jūs vēlaties pilnvērtīgu, kvalitatīvu chip tuningu ne tikai BMW, bet arī visam pārējiem mašinām DPF, AGR, AD Blue, vai pārbaudīt jaudu, vai izmērīt dumainību, vai benzinam arī gan dīzeļam, varat droši pieteikties pie mums, vai pie manā sadarbības partneriem, gandrīz pa visā Latvijā, varat sazināties 277 447 25, palīdzēsim. Jauku dienu! Ātā!